Kas ir garlaicīga dzīve? Ka jāžāvājās. Nu, garlaicīgi ir tad, kad tu saki, ka tev ir grūti. Un tā kā, man grūti šito, es tagad mocos. Un tas ir garlaicīgi. Jo tad, kad tev ir interesanti, tad nav ne grūti, ne nepanesami, ne neizturami. Tev, nu, man pat manā sarunvalodā nav tādi vārdi, jo man ir interesanti. Līdz ar ko tas ir garlaicīgi uzreiz man saistās ar kaut ko tādu. Nu, ko tu negribi darīt? Vienkārši tu negribi to darīt garlaicīgi. Kaut kas tāds, ko galīgi negribas darīt. Lai cilvēki saprast, par ko mēs runājam, tu esi cilvēks, kurš pēdējos 2 gadus nedara neko. Modernajā sabiedrībā iesēžās laivā un no Dienvidamerikas nokļūst ar laivu līdz Āzijai. Jā. Nu, kam ir jānotiek tavā dzīvē, lai nedarītu neko? Nu, ja mēs to saucam par nekā nedarīšanu, tad es jau varētu vēl vairāk visus iepriecināt. Es jau 7 gadus neko nedaru. Un tas ir, to var ielikt vienos svaru kausos un otros svaru kausos. Es daru to, kas mani piepilda, es daru to, kas man liek justies patiesi dzīvam, no sirds laimīgam. Un otros svaru kausos mēs varam ielikt, bet čalis neko nedara. Ja? Tā kā, bet pienesums sabiedrībai no tevis nav nekāds. Nu, es noteikti neesmu tas, kurš pateiks, nē, es tagad tev pierādīšu, es pienesu sabiedrībai un IKP tik un tik procents. Tas nav mans uzdevums noteikti, kādam kaut ko pierādīt ar to, ko es daru, vai kurš domā, ko es neko nedaru. Tā kā, nu, es noteikti neesmu tas, kurš nu tur tagad saugs, kā es esmu izjutis kaut kādu cilvēku, līdzcilvēku bagātināšanu vai nu, tādu pievienoto vērtību. Tas, ko tu nevari nu, īsti satvert rokās. Nu tā, ja izteiksmes līdzeklis, kas ir vienīgais pienesums sabiedrībai, ir procenti, IKP vai kaut kas nauda, nu tad man grūti būtu izskaidrot. Un tev jāliek cietumā pa lielu. Es nezinu, vai cietumā, kāpēc uzreiz tādām represijām. Nu, sabiedrībai tu nedari. Es nezinu, vai es nedaru. Es, nu tā, pats baigi nesu par to jautājus. Es ļoti labi daru pats sev. Nu, tad, kad es strādāju kaut kādā konkrētā darba vietā, kur man bija konkrēti ieņēmumi, es zināju, tā kā, nu, kaut kāda stabilitāte, ja, es vairāk un vairāk ar katru dienu sapratu to, ka tas nav tas mans svarīgākais dzīvē. Un man svarīgākais tanī brīdī bija saprast, kā es varu no tā aiziet, vēl joprojām nenomirt badā, vēl joprojām atļauties uzturēt kaut vai pašam sevi, jo šobrīd man nav ģimene, man nav bērni, tā kā, nu, varētu teikt, ka man nav neviens jāuztur. Ja? Tāpēc es to tanī brīdī sapratu, kā es to varu izdarīt. Nu, protams, man no sākuma, ja godīgi, man nebija tāda 100% skaidrība, kā to var izdarīt. Man bija tā, ka nu, šis ir jāpamēģina. Ja es tagad to nepamēģināšu... Dzīvot brīvi, dzīvot bez tā, ka tu rītu sāc ar modinātāju. Un tā nav tava izvēle celties. Un tā nav tava izvēle. Tu no rīta paskaties uz spogulīti, tīrot zobus. Un lai arī cik muļķīgi to būtu uzdot sev no rīta, bet tieši tā vienkārši pajautāt, nu, kur es tagad braukšu, ko es tagad darīšu. Tas īstenībā ir tas, ko es gribu darīt. Kādu algu tu noliki malā, nu, ja mēs tā transformējam no šī darba un dzīvoju savādāk?
Kas bija tālāk no kāda nolikt malā? Nu, es tā pilnīgi precīzi neatceros, jo tas ir pirms 7 gadiem, bet manuprāt, tur bija kaut kas 1200 eiro, tas kaut kas tam līdzīgs, jā. Vismaz, es tā domāju. Un tagad ar ko tu dzīvo? Tagad man pietiek izdzīvot, un es savu iztiku pelnu ar stāstiem. Es 7 gadu laikā esmu uzkrājis stāstus, pieredzi, ko cilvēki grib dzirdēt. Un tad, kad viņi to grib dzirdēt, viņi ir gatavi par to maksāt. Un viņi ir gatavi maksāt par cita cilvēka piepildītiem sapņiem, jo paši? Nu, es apmēram saprotu, ko tu velc, bet Bet tu taču esi to redzējis. Nu, kas trūkst? Nu, viņi maksā par Par stāstu. Viņi maksā par emocijām. Viņi maksā, patiesībā, par emocijām. Nu, ir tie, kuri grib dzirdēt, kā tu tīri tehniski to izdarīji, bet ļoti liela daļa jau grib dzirdēt to, kas ir tas emocionālais, tas emocionālais fons tam visam. Un, un tad viņi izdzīvo to emociju. Tā kā, nu, tenī, A kāpēc paši nedara? Piedzīvojumā. Kāpēc paši nedodas? Tāpēc, ka cilvēkiem ir kaut kādas, cilvēki ir dzīvē pieņēmuši kaut kādas lēmumus, kuri viņiem šobrīd, nu, tā kā brīvi nedod iespēju ceļot 2 gadus. Un tad viņi tādā sazipotā versijā, man ir stāvizrāde, 2 cēlienos, katrs pa 1,5 stundai, ja, 3 stundu stāsts, kur es viņus pārvedu pāri Dienvidamerikai un pēc tam laivā pāri Klusējam okeānam. Un viņi atnāk un dzird, kā tas notika, kādai emociju gammai es izgāju cauri. Un no visas sirds cilvēki pēc tam saka atzinīgus vārdus, un es jūtu, ka viņos tas ir nu, iedevis kaut kādu emociju. Viņi tā kā dzīvojuši tam līdz. Ķeramies klāt tiem ceļojumiem, kad tu pēdējā, es tev nu, pat noslēdzās no Dienvidamerikas uz Āziju, ka tu ar laivu airēji viens pats. Kurā brīdī tu biji visvientuļākais? Nē, nu, tas ir mirklis, kad es pietauvojos Indonēzijas salā, vienā mazā līcī, pietauvojos pie Bojas. Un es, lai vai cik prāts pretojās tam samierināšanās momentam, ka es tagad saprotu, ka vajadzēs gaidīt šeit ilgāku laiku, nekā es esmu izdomājis, nekā es esmu iecerējis, nekā es esmu ieplānojis, bet vajadzēs ilgāku laiku pavadīt. Tu raudāji? Kas notika? Nē, es tanī brīdī neraudāju gan, bet nu, manī bija tāda vilšanās, sarūktinājums, nepiepildīta kaut kāda plāna, tāda sajūta, un ļoti spēcīga tam emocija iedeva tas, ka es biju mammai pateicis, ka es būšu mājās uz Ziemassvētkiem. Tas bija tāds moments. Un otra tāda epizoda bija šogad, kad es vēl airēju un biju kaut kur pa ceļam līdz Malaizijai, Javas jūrā, un bija 3. Gadu pēc kārtas sapratu, ka es neesmu bijis mājās, lai apskautu mammu māmiņdienā. Un tad gan es raudāju. Tas bija tā emocionāli saviļņojoši. Slikts dēls. Slikts dēls. Nu, es tenī brīdī jutos, ka es gribētu mammu apķert, gribētu viņu samīļot, bet tenī brīdī tas nebija iespējams. Nu, es katrā ziņā no mammas neesmu tādu apzīmējumu dzirdējis, un viņi tiešām visam tam dzīvo līdz tiem piedzīvojumiem tā, ka viņa vairāk un vairāk novērtē to manu brīvo izvēli un to, ka viņa redz, ka viņas dēls, ka viņam mirdz acis, ka viņš dara to, ko viņš ir pats izvēlējies dzīvē,
un ka viņi tas piepilda. Nu, tas, es nezinu, nevienu māti, kuru varētu tam pretoties vienkārši. Ja tu aiziet bojā, tur, klusajā okeānā, bez mammas, kas par tevi raudātu? Es nezinu, nav nejausmas. Tev draugi ir? Man tev ir draugi, jā, man ir īsti draugi, tiešām. Cik bija tādu, kas tev zvanīja uz klusu okeānu? Man zvanīja tikai radio, bet man, nu, mēs regulāri sarakstījāmies. Tur ir tādas iespējas ar satelītu telefonu sūtīt teksta ziņu, teksta ziņas saņemt, un tad sanāk tā, ka tu saņem to ziņu, un mazai, nu, par cik tur nav nekādas citas komunikācijas iespējas, tad vienkārši tev atnāk ziņa, tu no sākuma viņu nelasi, jo tu zini, ka ir tā foršā sajūta, ka tev ir tā ziņa. Un tad tu izlasi, un tad tu vairākas reizes pārlasi to ziņu, tu dzirdi, kādā balsī tas cilvēks to teiktu tev klātienē. Pavisam cita vērtība diviem teikumiem, ko var vienkārši teksta formā nodot. Un tad citreiz pat nav svarīgi, kas tenī ziņā tur tāds rakstīts. Man māsa arī, piemēram, rakstīja, viņa pēc tā Atlantijas okeāna šķērsojuma, es viņai stāstīju, ka man jau nevajag tur rakstīt kaut ko tādu. Nu, tā kā, jo māsa saka, nu, ko es tādu varu uzrakstīt? Tu tur airē pāri okeānam, nu, mums nekas tāds te nenotiek. Es vienkārši eju pa pludmali ar bērniem pastaigājos, es saku, super, uzraksti to man, jo es iedomāšos, kā jūs tur ejat, kā jūs pastaigājaties, un es ar jums būšu kādu brīdi kopā tanī savās domās. Cik maksā telefons zvans? Maksā kaut kāds, man liekas, 5 eiro minūtē. Lai es saprastu, tev ir bagāti vecāki, ka to var darīt, un ko tas maksā? Šādi ceļot 2 gadus. Nē, es neesmu kaut kādu miljonāru atvase. Man nav nekādu tādu rezervas fondi, kuros es tur iegrābjos dimanta raktuves vai zelta stieņa mājās. Es to visu projektu sadalu tādos reizinātājos. Ja man ir vajadzīga pārtika, es meklēju uzņēmumi, kuri ražo konkrētus produktus, un tad viņiem paprasoju, ja man iedot produkciju. Tad es prasu, vai man iedot medikamentus, tie, kuri piegādā medikamentus. Tad es prasu tie, kuri var nodrošināt transportu, un tad to visu tas ekipējumu, pārtiku un viss, kas nepieciešams, salieku vienā paletē vai vienā jūras kontēnerā, un tie, kuri var atbalstīt ar transportu, tie, ka aizved to kontēneru, kur viņam ir jānokļūst. Un ko tas maksā? Es noteikti, man sirdī visvairāk ir iedūris tieši jūras transports un viss tas, kas ap to saistīts, jo aizved, piemēram, laivu un ekipējumu kontēnerā no Latvijas uz Namībiju maksā 5,5 tūkstoši eiro. Savukārt, nu, tad es apmēram, es tā saprotu, nu, okay, tā ir tāda summa skaidrs. Nu, un tad es rēķinos, ka to laivu pārvest no Brazīlijas caur Panamas kanālu uz Peru, nu, es tā kā domāju, nu, labi, apmēram tāda summa varētu būt. Bet tad, kad tas Dienvidamerikā izvērtās par 15 tūkstošiem eiro, tad nu, tas bija baigais trieciens budžetam. Nu, kā saka, es praktiski izbraucu no Peru, es vēl biju aizņēmies no viena cilvēka Peru, kurš man izmitināja mēnesi bez maksas pie sevis dzīvoklī, es vēl no viņa biju $500 aizņēmies, lai varētu kaut ko iepirkt, kas man nepieciešams. Tā kā... Profesionāls bomzes? Noteikti. Ļoti profesionāli pieeja šim arodam. Tagad parādi tev ir? Jā, man ir. Pēram 10 tūkstoši šās parādā. Es kā saka, lēnām atmaksāju, bet parāds nav brālis. Tā kā parādu zadodu. Atgriežamies okeānā. Tu airē? Un kurā brīdī tev ir bail?
Ir riskantākas un mazāk riskantas situācijas. Bet varbūt baili ir tad, kad tu esi viens un nekā apkārt nav. Man tieši tā, super, neviens nav apkārt. No kā tev baidīties, ja tev ir baili no sevis? Nu, tad varbūt tās nevajag tev okeānā airēt. Nu, tas ir tāds pirmais filtrs, kas tev pasaka, ja tu tā iedomājies par okeānu, un kas tur varētu būt? Tur viļņi, tur kaut kādi vēži spēcīgs, tur, nezinu, savoļas dzīvnieki, kas tev biedē vai kaut kas tamlīdzīgs. Nu, ja tev kaut kas no šiem visiem aspektiem tā kā atgrūž, nu, tas varbūt ir indikators, ka tev nevajag to darīt. Tāpēc es neaicinu nevienu izejiet no savas komforta zonas, tur laužiet sevi vai kaut ko tamlīdzīgu. Bet tev nebija tā, ka tu šo divu gadu laikā jūti, ka tev, kā saka, jumtiņš tā epizodes varbūt brauc ciet? Nē, nejūtu. Es jūtos vienkārši superīgi. Nu kādu, tu esi tādā vidē, kas tevi uzlādē. Tu fiziski tavs organisms ir noguris, pēcpusi tev ir tāda, maigi izsakoties, raiba. Tā skaitā, nu, uzņemot ar pārtiku, nu, varbūt nevajadzīgos vitamīnus vai ne tās barības vielas, kas to ādu spēcina, tad viņa kļūst trausla. Visu laiku tu esi saulē, tā kā uz pannas. Tad ir laiks, ka tev vienkārši nes nos no laivas vēža, tad ir laiks, ka tur ir kaut kādi milzīgi viļņi, tu vienkārši turies ar abām rokām klāt. Nu, ir visādi situācijas, ir tā, ka vienkārši nedēļu vai pusotru pēc kārtas līst tev visas drēbes, visu laiku ir slapjas, un tu jau pierodi pie tā, ka, zin kā, ir tu izai ārā, piemēram, sausās drēbēs uz ielas, un sāk līt, tu līst, un no sākuma tā nepatīkam, tad tas jau drēbes sāk lipt tā kā klāt pie ādas, tur tā, un beigās tev ir, okei, okay, nu, pajāt. Un vienkārši, un tā, nu, slapš, tas jau tikai ūdens. Un tad tu pamaini to skatījumu uz to, nu, kas tevi var satraukt, kas tevi var satricināt, kas tevi uztrauc. Vispār. Moments, ko tu atcerēsies visu mūžu, un lai arī ko tu man tagad atbildētu, tu nebūs pateicis neko, skaistākais brīdis. Skaistākie brīži, un tādi bija vairāki. Tāda bija vairāk. Bija tā, ka es pamostos, ir pilnīgs gludūdens, es tiešām esmu okeāna vidū. Okeāns tā mierīgi, tā kā tāds ūdens tuksnesis, tāds pulsē tā lēnām. Un es redzu, ka saule kāp tā augstāk un skatos, nu tūlīt būs baigais skats, jo tā saule kāp viņa tādam pirmam mākonim iziet cauri, un tad skatos, tas otrs mākons ir, un tanī momentā tā saule ir tādā tā kā gliemežvāka, tādā gliemežnīcākā pērli tieši. Un tad es tā sajūtu, ka vienkārši man kāds to ir kā dāvana, tā iedevis, tā lūdzu, tev ir šī diena. Un tas bija tāds ļoti, ļoti spēcīgs rīts, jā. Ar Dievu runāji tur? Kādu Dievu? Dievs ir? Kāds Dievs? Tev? Nu, man ir, ja es domāju par kaut kādu, augstāku spēku, tad tā ir kaut kāda, nu, dabas enerģija, dabas spēks tāds. Tāpēc es to nenosaucu konkrēti, vai tur Krišna vai Buda vai Jēzus Kristus vai, nu, tā kā, ir tas dabas spēks, kurā nav definīcijas, kurā nav reliģijas, bet ir tas garīgums. Un tad tur sajūti to garīgumu, to brīvību, to, ko tā enerģija var iedot, tādu pilnīgu tīrības sajūtu. Jo tad, kad tu okeānā airē 140 dienas, nesatiekot nevienu, un apkārt tev ir tikai tīra vide,
nav tur nekādas tur fake news vai kaut kas tamlīdzīgs. Nav satiksmes, nav cilvēki, nav nekā. It kā tu varētu teikt, ka nav nekā, bet patiesībā ir tik ļoti daudz kā. Un tas viss ir tīrs un tieši tāds, kāds viņš grib būt. Viļņi bez ego. Viļņiem nav ego. Viņi nesalīdzinās viens ar otru. Un tad, kad tu esi ilgāku laiku tādā vidē, nu, tad tu pats vienkārši izskalojies tāds tīrs. Un tā sajūta ir tāda ļoti spēcīga un jaudīga. Un tur es sajūtu. Es to varētu nosaukt par tādu dievišķu brīdi. Tom Hanks filmā Cast Away, viņam draugs bija uz Vientuļas salas volejbola bumbu. Vilsons. Jā, tev bija Vilsons. Man bija daudz Vilsona, īstenībā. Man sanāca, ka nu, ar to dzīvnieku pasauli tā satikšanās tur ir nu, ik uz soļa, ik uz viļņa. Jo tas ir tāds arī stereotips, ka putni tikai pie salām ir, putni ir visur okeānā. Tūkstošiem kilometrus projām no jebkuras sauzemes viņi dzīvo uz ūdens, viņi tur ķer zīvis. Un tur diezgan daudz putni, gan tie, kur nosēžās uz laivas, citreiz pat vairākas dienas tur pavada. Vienkārši uz laivas pungeles viņiem tur atļauj sēdēt uz saules paneļiem. Man nepatika, ka viņi tur sēž un saskrāpē, un tad tur var sanākt gauži, bet tieši uz laivas purni tur sēž. Es viņiem citiem tur mēģināju iebarot auzi pārsas, viņi kaut kā neņēma pretī. Un, nu jā, tad ir tāda sajūta, ka tas ir kaut kāds tā ir dzīva būtne. Tas ir kaut kāds tāds draugs. Tagad skatoties to video arhīvu, kas man tur ir, es atradu arī sarunas, kuras esmu filmējis ar viņiem. Un tad es tur tā stāstu, nu kā tev iet? Tā, viņš neko neatbild. Nu labi, ka tu neko daudz nerunā, jo savādāk man būtu jāklausās. Bet es tiešām izbaudīju tos tieši putnus, kā viņi māk planēti starp tām viļņu ielajām un galotnēm un tā pavisam viegli tā pieskarties tiem ūdens virsmai. Nu viņi tādi, zīmējot tādas bezgalības zīmes vienkārši ar savu to planējumu, lidojumu, viņi nu, tādi brīvības iemiesojumi, manuprāt, ir kā gan putni, gan, ja mēs par Vilsonu runājam konkrēti, tad, man liekas, manas cepures, kuras, nu, tā kā, esot tur mēnešiem okeānā, viņas sāk tur saulē viņas izbalēt, tad ar mitrumu viņas sāk mazliet tā kā pelēt, tad viņas paliek netīras, un tad ir tā, ka es uz kaut kādas tās salas, es tā paņemu to, nu, ka šī ir beigusi savu karjeru, jo tiešām viņi tur viss ir noplojinīti, un tā kā, tad es no tiem Vilsoniem atvados. Kas tev bija laivākā simbols, ko tu paņēmi līdz bez tāda, nu, jēdzīga pielietojuma? Atlantijas okeānā mums bija piepūšamie delfīni, tādi tiešām pilnīgi bezjēdzīgs objekts, bet šoreiz man bija līdz nu, no salām laikam tie akmeņi paņemtie, kuri kaut kādu stāstu tagad ir ceļojot pāri klusējiem okeānam laivā ir uzsūkuši, un iedomājies, man katrs grams ir svarīgs uz laivas tur, nu. Un tad es izvēlos pārvest vēl pāris kilogramus akmeņu. Tad šobrīd šiem akmeņiem ir tāda, man liekas, īpaša aura. Viņiem tiešām tur nebija nekāds pielietojums, bet tāds simboliski, tādas kā nu, atmiņas, kuras pēc tam tu vari paņemt rokās. Kas ir mūsu sabiedrības lielākā problēma? Tas ir tas telefons, Instagrams, Facebooks. Un tas taču ir tas ego. Es esmu te. Nu redz, kā, ja man tik ilgi ir jādomā, tas jau uzreiz parāda to, ka es par sabiedrību varbūt šādā
šādā jautājumā es tā neesmu pat nemaz domājis. Nu, tas ir kaut kādas lietas, kas man ir svarīgas, kuras un šis jautājums, kas ir lielākā sabiedrības problēma? Nu, pamatā jau tas, ka mēs tik reti uzdodam sev to jautājumu, vai es esmu laimīgs. Vispaškritiskākais jautājums. Koncentrēts, uzlādēts. Bet mums ir bail no tā jautājuma. Manuprāt, tava būtība ir tā kā nedaudz distancēties no sabiedrības no kaut kādām lietām. Un to, ko tikko tu teici, pareizi. Un tad ir vēlēšanas, kur mums jāpilda pilsoņu pienākums. Jāveido mūsu nākotne. Kādas attiecības ar to tevi? Es arī nesen dzirdēju tādu viedokli, tas nav pienākums, tā ir privilēģija. Demokrātija ir privilēģija. Privilēģija, ka tu vari iet un vēlēt. Un pie pirmās izdevības es eju vēlēt. Nu, tā kā tā, es izmantoju savu privilēģiju, ka man kāds to ir pajautājis, kādu valdošo varu tu vēlies, nevis tev tiek kaut kas uzspiests. Jo man tas nozīmē nu, to, ka šeit ir tā tīrība, to, ka tu, ja tu gribi tīrus tomātus, tu viņus vari dabūt tīrus, tu zini, ka viņi nav piesārņoti ar ķimikālijām. Ja tu gribi tīru ūdeni, tu viņu vari padzerties no strauta. Ja tu gribi aiziet uz teātri, kas man bija tāds kultūras deficīts pēc šiem diviem pusgadiem ceļojot apkārt pa pasauli, tā ir šeit Eiropas un arī Latvijas privilēģija, ka mums ir tādas iespējas, koncerts, teātris, nu dažādi, nu teiksim, gan nu, tavam prātam ir ko paēst, gan tavām acīm ir ko paēst, gan tavam ķermenim ir ko paēst. Piedod, bet tad ir realitāte. Tad mums ir Čaka iela, tad mums ir lauku skola. Kas ar Čaka ielu? Kādas problēmas tur ir? Nu, okay, ir kaut kādi izrakumi. Nu, kā tas tev satrauc? Nu, kas mainās no tā? Nu, tev sāp kaut kas, tev krīt uz galvas, tad ir Čaka iela. Es nezinu, es arī braucu pa Čaka ielu. Un es nezinu, nu, jautājums, kas tevi uzcep nu, ikdienā? Ja tu tur cepies par to, ka te tagad remonts ir, nu super, nu būs skaista iela, tiks saremontēts. Nu, es nezinu, man šinī notikumu kontekstā nu, ir tā, ka nu, kā mēs varam skatīties uz tādām lietām un uzcepties par kaut kādu remontu. Nu, protams, ja tev naktī tu dzirdi, ka uz ielas kāds tur ar perforatoru kaut ko tur strādā vai zāģē asfaltu, nu jā, tas krīt uz nerviem. Ja tas tā katru nakti, nu tad tiešām tur jāmeklē atbildīgais. Ja? Bet nu ko tas maina lielajā bildē? Nu, tā, ja mēs, parasti ir tā, ar ko tu salīdzini? Nu, ja tev uzcep Čaka iela, tad nu, es nezinu, nu pasties, kas notiek Baltkrievijā. Nu, tā kā, man liekas, pilnīgs kosmos. Cilvēki nu, tā kā, tiek apspiesti, cilvēkiem netiek dot šī privilēģija vēlē. Un mēs te cepamies. Runājot par patriotismu, kurš ir tev bijis brīdis, kad tu esi izjūtis vairāk Latviju? Tā kā tu tikko saki, ka mums viss ir kārtībā. Bet kad tu iztaisi no muguru un saki, jā, mēs esam un es esmu latvietis. Man ir tādi brīži, bez sausām acīm es nevaru noklausīties savu Pērkons Daugava. Es jūtu īpaši tādu vibrāciju tajā, bet es esmu latvietis. Bet es esmu pasaules pilsonis, esmu planētas Zeme iedzīvotājs. Un tad, kad tu esi planētas Zeme iedzīvotājs, tu
nu, tevi neuzcep tas, ka nu, šis, nezinu, kā lai izstāsts. Nu, ar to es gribu aicināt cilvēkus padomāt plašāk. Nenoliedzot to, ka tu esi latvietis, ka tu šeit dzīvo, šī ir zeme, no kurienes tu nāc, bet skatīties plašāk, kas notiek aiz Latvijas robežām arī. Zā, ne tikai mana sēta, mana drova. Bet kas notiek pasaules kontekstā? Tu runāji par pasaules zemi. Okeāns ir tīrs vai netīrs? Man viņš ir tīrs. Jo, ja mēs nu tā, bez metaforām runājam, tad es no šīs milzīgās atkrituma salas, kas ir Klusā okeāna ziemeļu daļā, biju vismaz 5000 km attālumā. Šobrīd mēs sēžam adresē, kur ir apmēram 16 km taisnā līnijā līdz Getliņa izgāstuvei. Ja mēs šeit izējam ārā uz ielas, vai tu jūti 16 km attālumā, ka smird Getliņa? Nu, taču nē. Ja tu pieeji 100 metru vai 50 metru attālumā, tad tu jūti. Un tad cilvēki, nu, redzot tās ziņas un tās šausmas, kas ir tur sabildētas un safilmētas ar tām atkrituma salām, tas ir milzīgs piesārņojums. Tas tā varētu teikt tā ļoti sāp, ka tā ir un ka cilvēkiem nav šīs vides apziņas. Bet ja būtu kaut kā jākomentē tikai no tā, ko es esmu redzējis okeānā, tad man okeāns bija dzidrs, tīrs, skaists, vienkārši nu, tāds, kāds okeāns ir, kādam viņam ir jābūt. Protams, salu tūmā tur tas viss palika krietni duļķēnāks, un nu, diemžēl tiem salu iedzīvotājiem nav absolūti nekādas aizturas brīdī, ja viņam ir jāizmet kaut kāds atkrituma maiss. Jo viņš kaut kur aizpeldēs, viņš pazudīs prom no acīm. Mērķis tad, kad tu nokļūsti Āzijā. Tas piepildīs savu mērķi, savu uzdevumu. Tu izkāpi krastā. Es esmu to paveicis. Kas notiek? Nu, pirmkārt, es esmu ļoti pateicīgs okeānam, ka viņš man ir atļāvis to izdarīt. Es esmu ļoti priecīgs par šo nodaļu, kas ir tajā dzīves grāmatā, ko mēs katrs rakstam. Un tā nodaļa vienkārši ir noslēgusies tajā brīdī. Bet vai ir beidzies ceļojums? Nē, jo es vēl joprojām esmu ceļā. Jo mana izvēle ir dzīvot piedzīvojumā. Es tā skatījos, varbūt es kļūdos. Bet manuprāt, ka tavs plāns ir tālāk pa savu zemi un apiet apkārt pasaulē. Jo sanāk, ka viena trešdaļa tev no pasaules, tā, nu, ekvatora tā varētu teikt, ir noslēgta. Nu, ir šobrīd, ja mēs tā tīri geogrāfiski, tad ir divas trešdaļas no zemeslodes ir ar cilvēku spēku, kā saka, pārērēts, pārbraukts ar riteni, un tad Atlantijas okeāns, Dienvidamerika, Klusais okeāns. Un tad šobrīd, lai savienotu tos divus punktus, kas ir Malaizija un Namībija, kur Namībijā 2016. Gadā uzsākās šis ceļojums, tad vēl ir viena trešdaļa palikusi. Kā viņa tiks veikta, vai pa ūdeni, vai pa sauzemi, īstenībā man pašam vēl nav skaidrs, jo šobrīd tas, ko viens, ko tu pats var izdomāt, otrs tas, kur tev pēc papīriem atļauj tīri, nu, saistībā ar visu to shit show, kas notiek pasaulē ar robežu šķērsošanas ierobežojumiem. Un ja tas laiks šobrīd ir tāds, ka ir jānogaida, tad laikam kaut kas ir jānogaida. Un tad, kad varēs pārvietoties, tad es došos ceļā. Nu, var taču teikt, ka Tūrs Hēredāls tavs iedvesmotājs? Viens no, noteikti. Un ja mēs paskatāmies uz viņa dzīvi, Kontiki, visu pasauli šokē, ka tas ir iespējams. Tu esi parādījis latviešiem, ka ir iespējams piepildīt sapņus, darīt trakas lietas un darīt
nokļūt no punkta A līdz B. Ko tu esi ziedojis ģimenē, attiecībās, gluži kā viņš? Es nezinu, vai tas ir, vai tas ir tāds ziedojums. Es neuzskatu, ka mums ir kaut kas, nu, ir kaut kādas prioritātes, ir kaut kādas lietas, kuras tev ir jāizlemj, kāpēc tu gribi darīt, kur tu zini, kurš ir tas tavs ceļš. Un, un cilvēks. Jā. Tu esi viens. Jā, bet man nav bijis tāda sajūta, ka es tagad izvēloties piedzīvojumu, kaut ko ziedoju no sevis privātās dzīves kontekstā. Es šobrīd esmu viens, jā, tev taisnība. Šis piedzīvojums, kas ir pāri Klusējam okeānam, bija iecerēts pilnīgi savādāks. Kāds? Bija iecerēts kopā ar manu draudzinu Lindu. Bet pārbraucot pāri ar divriteni Dienvidamerikai, nu, man tagad būtu ļoti tā jākomentē viņas viedoklis, bet tas, ko es sapratu, ka nu, tā nav tā izvēle, ko viņa grib dzīvē darīt. Kā viņa grib ceļot, kā viņa redz to savu ceļu. Un, un tad es domāju, lai arī cik tas ir emocionāli grūti un sāpīgi pieņemt tādus lēmumus dzīvē, ka, nu, ka tas, ir tas, tas ir tas ceļš, kur tās divas upes, kuras ir tecējušas visu laiku kopā, tur ir kaut kāda, nezinu, klints vai kaut kas pa vidu, kas viņas sadala. Jums tā Dienvidamerikā bija ceļš, pietura, apstājamies. Tu brauc tālāk, es palieku. Tad, kad tu brauc ar tandēm velo, tad tur nav vajagas iespējas kādam braukt kaut kā savādāk. Bet tad, kad mēs bijām aizbraukuši līdz Limai, tad trīs mēnešu laikā, ko mēs minājāmies pār Dienvidamerikai, viņai iekšēji noteikti bija daudz jautājumu, uz kuriem viņa mēģināja atbildēt, kāpēc viņa to darītu vai kāpēc viņa to nedarītu, un kas ir tas, ko viņa varbūt dzīvē gribētu darīt savādāk. Tas nebija garākais strīds cilvēces vēsturē? Es domāju, noteikti nē. Mēs nemaz, nu, ja tas tā izklausās, tad izklausās pavisam nepareizi. Nebūtu tā nebija, ka mēs strīdētos non-stopā. Nē, tas ir tiešām ļoti, ļoti tāds veselīgs veids, kā braukt ceļojumā ar savu tuvāko cilvēku. Kad jūs esat uz viena divriteņa, jūs visu laiku varat sarunāties, jums visu laiku jābūt tādā noskaņojumā, ka jūs varat uzkāpt uz tā divriteņa kopā. Jo nav tā, ka es šodien braukšu vēlāk, braucu tie gribi. Nu tā. Tas ir, tā kā es visiem rekomendēju. Tev sirds nesāp par to, ka tu pazaudēji mīlestību? Es uz visām lietām dzīvē skatos vai mēģinu skatīties tā, ka tas ir nevis zaudējums, bet iegūms. Un ko tu tajā brīdī var iegūt? Protams, šobrīd es varbūt izklausos pēc kaut kāda bezemociju robota, atbildot tev šo jautājumu. Ja nu tiešām ir pagājuši gandrīz 2,5 gadi, kopš nu, mēs tā kā pašķīrāmies. Tas arī jāņem vērā. Katrā ziņā man tas ir, es par to esmu daudz domājis un daudz sevī to pārgremojis. Un mani spēcina tās domas, kas ir, ko es esmu ieguvis. To, ka kaut kur nākotnē ir kāda sala, kuru es satikšu. Kur cilvēkiem tev apglabāt? Es nezinu, vai vajag apglabāt, jo man tas termins pats par sevi apglabāt skan ļoti tā smagi. Nu tad mēs sadedzinām un izkaisam, jā? Varbūt, jā, varbūt tas būtu tā vieglāk.
tas ir tā, ka tu vari būt vējā, tu vari būt ūdenī, tu vari būt kaut kur nevis apglabāts, tā kā sapakots. Kā sapurināt to latvieti, kas sēž pie tā televīzora un domā, manā dzīvē tieši nekā interesanta nav? Nu jā, kāds cilvēks ir tā aizdomājies par to, ka viņa dzīvē nekas nav, tas nozīmē, ka viņam priekšā ir liels piedzīvojums. Ka viņš jau ir uztvēris to, ka tas, kas notiek līdz šim viņa dzīvē, nu nav tas ceļš, kurš viņam ir jāiet. Un tad jautājums, cik ilgi viņš var nu, tā sēdēt un samierināties ar to. Vai sliktākā gadījumā čīkstēt vēl par to. Nu, tas ir tikai mūsu katru pašu spēkos. Nu, tur no malas es zinu, ka neviens neko nevar izdarīt. Jo tā motivācija nav nekas ārējs. Tu pamosties no rīta un tev ir dota diena, lūdzu, dāvana. Noslēgumā. Varbūt ir viens jautājums man. Beidzot. Beidzot viens jautājums tev. Armand, vai tu esi no sirds laimīgs?